Pat vismazākais kaķvedīgais ir pilnība. Šis ir Leonardo da Vinci aforisms. Līdzīgi par kaķiem ir izteikušies Žils Vērns, Stīvens Kings, Džeroms K. Džeroms un vēl desmitiem slavenu cilvēku. Senajā Ēģiptē kaķi uzskatīja par svētu dzīvnieku. Laiki mainās un mūsdienās kaķus vairs neceļ dievu kārtā, bet joprojām cilvēki labprāt tur šos mājdzīvniekus un ar lielu prieku apmeklē kaķu izstādes. Šeit ir brīnišķīga iespēja ne tikai gūt prieku no dažādu šķirņu konkursiem un šoviem, bet arī iegādāties kaķēnus ar visiem ciltsrakstiem. Tas dod iespēju vēlāk savu mīluli vest uz izstādēm un lepoties ar sasniegumiem, kā arī nodarboties ar vairošanu. Izstādes apmeklētājiem tā ir iespēja kontaktēties ar dažādu šķirņu dzīvnieku audzētājiem, uzzināt to raksturu īpašības un kā tos kopt, kas jāiegādājas pirms jūsu mājā ienāk kaķēns, kā nodot analīzes par iespējamajām alerģijām, respektīvi sagatavoties kaķa iegādei. Un visi audzētāji labprāt pastāstīs un atbildēs uz visiem jautājumiem. Tiem, kas profesionāli nodarbojas ar labvēlīgu apstākļu nodrošināšanu šo burvīgo radību audzētājiem, izstāde nav tikai izklaide. Izstāde pirmkārt ir dažādu kaķu šķirņu skate, un tikai pēc tam tas ir šovs. Tās ir prezentācijas un stāsts par dažādām sugām un nokrāsām un balvas. Un viss, kas patīk skatītājiem, nemaz nav tik interesanti izstādes dalībniekiem. Interesno зрителям, это может быть не так уж сильно интересно участникам выставки. Kaķu izstāde ir pasākums, kas sagādā prieku bērniem un pieaugušajiem. Tā ir ļoti aizraujoša un vieno gan lielus, gan mazus. Dodoties tur par visu ģimeni, prieku gūs katrs. В конце этой недели, когда Šīs nedēļas beigās 4. un 5. maijā valsts svētku laikā mūsu klubs Cats Miau organizē izstādi sporta kompleksā Ķeizermeša Meža parkā. Mūsu dāvana rīdziniekiem un pilsētas viesiem bezmaksas ieeja izstādē. Laipni lūgti, nāciet, runājiet ar audzētājiem, skatieties, priecājieties par dzīvniekiem no 10. rītā līdz 4. dienām. Будет бесплатный. Добро пожаловать, приходите, общайтесь с заводчиками, смотрите, любуйтесь животными. Наверное, 10 утра, где-нибудь до 3-4 дня. Добро пожаловать!